Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 4. Mūzes grāmatā 21. Nodaļā, kur no 4. Līdz 9. Pantam tā rakstīts. Viņi gāja no Hora kalna pa ceļu, kas ved uz Niedru jūru, lai apietu Ēdoma zemi, bet tauta ceļā kļuva nepacietīga. Un tauta runāja pret Dievu un Mozu, kāpēc tu mūs izvedi no Ēģiptes, lai mēs mirstam tuksnesī, jo šeit nav maizes un ūdens, un mums riebi šis sliktais ēdiens. Tad kungs sūtīja tautā ugunīgas čūskas un tās koda ļaudis, un Izraēlā nomira daudz ļaužu. Tad tauta nāca pie Mozes un teica, mēs esam grēkojuši, jo mēs runājām pret kungu un tevi. Lūdzies kungu, lai viņš atņem mums čūskas. Tad Mozus lūdza par tautu, un kungs teica Mozum, taisi sev ugunīgu čūsku, liec to kāta galā. Ja kāds tiek sakosts, lai skatās uz to, un tas paliks dzīvs. Un Mozus taisīja vara čūsku un lika to karoga kāta galā, un ja kādu sakoda čūska, tad tas palūkojās uz vara čūsku un palika dzīvs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Domāju, piekritīsiet ļoti neprasts notikums. Ļoti neprasts stāsts, kuru mēs dzirdējām lasījumā no 4. Mūzes grāmatas. Jo, ja to lasa un mēģina saprast burtiski, iestājas tas, ko mēdz dēvēt par kognitīvo disonansi. Proti, no vienas puses mums ir vispārējas zināšanas par to, kas ir indīgas čūskas, kas notiek, ja tās sakoš cilvēkus, kāda veida ārstēšana būtu droši vien vajadzīga. No otras puses daļa kristīgu cilvēku uzskata un grib par to pārliecināt arī citus, ka šeit rakstītais patiešām jāsaprot burtiskā nozīmē. Jā, reiz bija unikāls gadījums, kad cilvēku sakoda nevis parastas, bet ugunīgas čūskas, un ka toreiz dziedināšana bija iespējama nevis iedzerot kādu pretindas serumu, bet palūkojoties uz čūskas tēlu, kas izgatavots no vara un uzlikts kādas kārtas galā. Bībeles lasītāju reakcija uz šādu pretrunu pašiem ar savu pieredzi un veselo saprātu ir dažāda. Vieni turpina vadīties pēc veselā saprāta un nospriež, ka Bībele ir diezgan muļķīga grāmata, jo neatbilst taču vispārējiem priekšstatiem un zināšanām par to, kāda ir pasaule, kāda ir realitāte, kurā mēs dzīvojam. Drošības pēc, lai nedarītu sev pāri, uz baznīcu labāk neiet un Bībeli labāk nelasīt. Tā tikai var sabojāt savus nervus. Tā tie cilvēki varētu spriest. Citi turpretī ieņem galēji pretēju pozīciju un nolem palikt uzticīgi Bībeles teksta burtiskai izpratnē, pasludinot savu veselo saprātu par garīgās lietās nederīgu. Uz baznīcu jāiet, Bībele jālasa, tikai drošības pēc tajā brīdī nevajadzētu lietot savu veselo saprātu, jo tam ir pārāk daudz kritisku jautājumu, kas neļauj ticēt burtiskai Bībeles teksta izpratnē. Trešais
iespējamais veids būtu mēģināt ieraudzīt, vai bez burtiskās teksta izpratnes ir iespējama vēl kāda cita, kas neapdraud veselo saprātu un vienlaikus sniedz pietiekami nozīmīgas atbildes vai impulsus garīgām pārdomām. Un interesanti, ka šajā konkrētajā gadījumā arī pati Bībele iet līdzīgu ceļu, un šo neparasto notikumu skaidro nevis burtiskā, bet pārnestā nozīmē. Turklāt Kristus dzīves kontekstā. Proti jaunajā derībā Jāņa evaņģēlijā ir rakstīts, kā Mūzes čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jātop paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik vienam, kas viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Ja mēs sapratīsim šī teksta nozīmi, ja mēs sapratīsim Kristus dzīves un krusta nāves nozīmi, mēs sapratīsim arī stāstu par ugunīgajām čūskām. Un šo abu stāstu savstarpējo saikni un nozīmīgumu joprojām šodien. Tad lūk, Kristus, kā zinām un kā par to liecina visa jaunā derība, bija pret viņu vērstu nepamatot apsūdzību, intrigu un agresijas upurus. Pareizāk sakot, apsūdzības šķita visnotaļ pamatotas un loģiskas pašiem apsūdzētājiem. Bet vienlaikus pašiem neapzinoties, viņu rīcībai bija dziļāki motīvi. Ne tikai rūpes par ticības tīrību, bet tāda dabiska, respektīvi grēcīga nepieciešamība, savu ilgstoši uzkrāto neapmierinātību un naidu izgāst pār kādu, kurš varētu būt piemērots kandidāts šādai norisei. Un Jēzus izrādījās piemērots ar to, ka atšķirīgs, nepakļāvīgs, izaicinošs, turklāt ar savu rīcību, sludināšanu un attieksmi pret līdzcilvēkiem, valdošās sistēmas pārstāvjiem noteiktu aprindu ļaužu acīs lika izskatīties pavisam nožēlojumiem. Tāpēc arī piemērots kandidāts. Apustuls Pēteris vasaras svētku dienā uzrunādams ļaužu pūli notikušo aprakstīja šādi. Jēzu nācarieti, vīru, ko Dievs, kā jūs paši to zināt, apstiprinājis ar vareniem darbiem, brīnumiem un zīmēm, ko Dievs darīja caur viņu jūsu vidū, viņu, kas pēc Dieva nodomu un paredzējuma bija jums nodots, jūs viņu ar noziedznieku rokām piesitāt krustā un nonāvējāt. Līdzīgi tikai mazliet abstraktāk un filozofiskāk, rakstīja Jānis. Jāņa evaņģēlijā. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš, gaisma, bija pasaulē, un pasauli caur viņu radās, bet pasauli viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Pēteris, kā jau dzirdējām, bija tiešāks, lai viss Izraēla nams tad nu nešaubīgi zina, ka Dievs lika viņu par kungu un Kristu, šo Jēzu, kuru jūs piesitāt krustā. Lasām šie vārdi, sāpīgi iedzēla viņu sirdīs, un tie jautāja Pēterim un pārējiem apustuļiem, ko lai mēs darām, brāļi?
Tad Pēters tiem sacīja, atgriezieties no grēkiem, un lai jūs ik viens to pat kristīti Jēzus Kristus vārdā grēku piedošanai, un jūs saņemsiet Svētā Gara dāvanu. Pamanīsim, kas šajos cilvēkos notika. Viņiem tika pastāstīts par Dieva sākotnējo nodomu pie Kristus dzīves un viņa misijas. Viņiem arī tika apliecināts, ka neraugoties uz apsūdzībām un izpildīto nāves sodu, Dievs vienalga Jēzu nepamet, un caur to apliecināja, ka nepiekrīt tam, kas un kā tika izdarīts ar Jēzu. Un tas kaut kā tā sāpīgi uzrunāja šos cilvēkus, un viņi piepieši aptvēra, ko bija izdarījuši. Viņi taču bija apsūdzējuši, notiesājuši un nonāvējuši nevainīgu cilvēku. Turklāt bija to darījuši, būdami pārliecināti, ka tāda ir paša Dieva griba, ka viņi darbojas Dieva pilnvarojumā un uzdevumā. Bet izrādījās nē. Šāda veida apsūdzības, intrigas, naids un agresijas izgāšana nav Dieva griba. Tieši otrādi, kā raksta Jānis pirmajā vēstulē, Dievs ir gaisma, viņā nav nemaz tumsas. Jo šī ir tā vēsts, ko jūs esat dzirdējuši no iesākuma, lai mēs mīlam cits citu. Ne tā kā Kains, kas bija no ļaunā un nokāva savu brāli. Mīļotie, mīlēsim cits citu, jo mīlestība ir no Dieva. Kas nemīl, nepazīs Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Tad lūk visu šo jaunajā derībā aprakstīto dramatisko notikumu rezultātā. Krustā sistā tēls kļuva par tādu divējādu atgādinājumu. No vienas puses, uz ko ir spējīgs cilvēks, proti nemīlēt un nogalināt. Un no otras puses, kas ir Dieva patiesais nodoms? Mīlēt un sniegt dzīvības pilnību. Jā, kā Mozus čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jāto paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik viens, kas viņam tic, dabūtu mūžīgo dzīvību. Respektīvi, ik viens, kurš uzlūko krustā sisto un tic, ka viņa dzīvē ir atklājusies patiesība par cilvēku, un patiesību par Dievu. Ik viens šāds cilvēks var piedzīvot dziedināšanu no sava garīgā akluma, no sava ļaunuma un samaitātības. No acīm redzot, kaut kas līdzīgs notika toreiz tuksnesī. Izredzētā tauta bija ceļā uz apsolīto zemi. Milzīgas pārmaiņas, ko tolaik piedzīvoja izredzētā tauta. Brīvība, tuksnesis, izsalkums, slāpes, neziņa par rītdienu. Tas viss radīja tādu nepanesamu un nekontrolējumu spriedzi cilvēkos, ko, acīm redzot, cilvēki neviļus sāk izgāst viens uz otru. Ugunīgās čūskas. Visticamāk, kā tādas agresijas un dusmu un baiļu izpausmes cilvēku vidū. Haosam, nemieriem un savstarpējai izrēķināšanai sākoties, notiekošais tika saskatīts kā Dievu sūtīts sots un nelaime. Un lai kādu realitāti simbolizēja karoga galā uzliktā vara čūska, tās uzlūkošana lika cilvēkiem atcerēties, ar ko var beigties mēģinājumi vienam ar otru izrēķināties. Nevēlt arī apustuls Pāvils vēlāk rakstīja galatiešiem, jūs, brāļi, esat aicināti brīvībai, vienīgi nedodiet vaļu miesas tieksmēm,
bet kalpojiet viens otram mīlestībā. Jo visa bauslība ir piepildīta vienā vārdā un proti mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Ja jūs cits citam kožat un viens otru graužat, pielūkojiet, ka cits citu neapriet. To mēģināja atgādināt vara čūska. To mēģina atgādināt krustā sistā tēls. Interesanti, ka vecajā derībā ir tikai vēl viena vieta, kurā tiek pieminēta neparastā vara čūska. Runa ir par Jūdas ķēniņu Hizkiju, par kuru rakstīts, ka uzsākot savu valdīšanu, viņš nopostīja augstieņu altārus, nolauza elku stabus, nocirta ašēras un sadauzīja vara čūsku, ko bija darinājis Mūzes. Jo līdz tai dienai Izraēla dēli tai kvēpināja un sauca to par Nehuštanu. Citiem vārdiem, izrēlieši bija aizmirsuši šī neparastā tēla nozīmi. Tā vietā, lai šis simbols mainītu cilvēku domāšanu un sirdis, tas tika pieradināts un lietots savām vajadzībām, savu dabisko grēcīgo vēlmju apmierināšanai. Vara čūska bija kļuvusi par tādu manipulējamu elku. Un to, ko darīja Hizkija, varētu droši vien saukt par ikonoklasmu, jeb svētbilžu grautiņiem. Varbūt atceramies no vēstures, tāda radikāla vēršanās pret tēliem un bildēm, ja tie vairs nesniedz cilvēkam nepieciešamo izaicinājumu un neveicina viņa patiesu uzticēšanos un atvērtību Dievam. Gan notikums ar paaugstināto čūsku, gan Kristus krusta izmantošana mūsdienās, laikam atgādina, cik ļoti baznīcai un sabiedrībai ir nepieciešama kritiska refleksija un pārdomas par to, ko nozīmē mūsu ticības simboli. Kādu patiesību tie vēlējās paust pašos pirmsākumos? Kā mēs tos interpretējam šodien? Ar kādu mērķi mēs tos lietojam šodien? Ko cilvēkiem šodien nozīmē krusta simbols un krustā sistā tēls? Viena daļa to lieto kā maģisku amuletu. Kādiem tā ir stilīga rotas lieta? Citiem tas nenozīmē pilnīgi neko. Vēl viena daļa Kristus krustu izmanto, lai pasvītrotu savu varu un pretendētu uz Dieva pilnvarojumu citu apsūdzēšanai un tiesāšanai. Taču tā nevajadzētu notikt. Tāda rīcība labākajā gadījumā ir pārpratums vai sliktākajā ļaunprātīga krustā sistā tēla izmantošana. Jo, kā Jēzus pats sacīja, Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē nevis, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābt. Ja tiesas elements krustā arī ir klātesošs, tad tikai tādā mērā, ka tam ir jārada kādas iekšējas pārdomas, kādas iekšējas izmaiņas. Līdzīgi kā Pētera uzruna tiem klausītājiem, tie vārdi tā sāpīgi iedzēla viņu sirdīs un tie jautāja Pēterim un pāriem apustuļiem, ko lai mēs darām, brāļi? Ja šādas pārmaiņas nenotiek, attiecīgie cilvēki paši ir izlēmuši savu likteni. Proti viņi paši ir izlēmuši no krusta izaicinājuma un krusta iniciētajiem dziedinošajām pārmaiņām izvairīties. Un pie viņu pašu izvēles un lēmuma arī būtu jāpaliek un jāapstājas. Ko tas nozīmē, to var ļoti labi redzēt notikumā ar Jēzu un viņa mācekļiem,
kad viņi devās cauri kādam Samarijas ciemam, kura iedzīvotāji atteicās Jēzu uzņemt. Kad viņa mācekļi Jēkabs un Jānis to redzēja, tie sacīja, kungs, ja tu gribi, mēs sacīsim, lai uguns nāk no debesīm un tos sadedzina. Bet viņš apgriezdamies tos aprāja un sacīja, vai jūs nezināt, kādam garam jūs piederat? Jo cilvēka dēls nav nācis cilvēku dvēseles nomaitāt, bet pestīt. Ko darīt, ja ciema ļaudis atsakās pieņemt Jēzu? Apsūdzēt, tiesāt, iznīcināt, uguni izsaukt no debesīm? Nē, Jēzus saka, neko nedarīt. Tā ir viņa izvēle. Mēs lasām, Jēzus dodas tālāk. Dažkārt mēs aizmirstam, ko mums vēlas atgādināt krustā sistā tēls. Dažkārt mēs aizmirstam, kas ir evaņģēlijs. Aizmirstam, kādam garam mēs piederam. Taču mums par laimi, ik pa brīdim, katrā laikmetā, katrā sabiedrībā, ir kādi cilvēki, kuri no jauna atklāja kristietības patieso būtību. Ir pietiekami drosmīgi to sludināt un apliecināt. Un tam tā aizvien ir jānotiek. Vārdi, stāsti, notikumu apraksti, ticības simboli ir nemitīgi jātulko. Tā aizvien sev atgādinot, ko tieši šie vārdi un simboli vēlējās mums pavēstīt. Lai nezūd to saikne ar realitāti, lai nezūd tajos ieliktais Dieva vēstījums – mīlēt un dāvāt dzīvības pilnību. Āmen.